Bet jau šobrīd varu sacīt, ka par Eiropas parlamenta vēlēšanu zaudētājiem uzskatāma no saskaņas centra tapusī partija Saskaņa. Kaut saskaņieši pēdējā laikā aktīvi centušies atteikties no Krievu partijas tēla Eiropas parlamenta vēlēšanās pārtraucot sadarbību ar, piemēram, Alfredu Rubiku. Zaudējumi partijai no tā šķiet bijis vairāk kā ieguvumi. Skaidroja Kārlis Roķis. Lai arī pirms Eiroparlamenta vēlēšanām socioloģisko aptauju rezultāti liecināja, ka tajās vislielākos panākumus gūs saskaņas centrs, pēc pirmajiem balsu skaitīšanas rezultātiem ir skaidrs, ka partijas starts nav bijis tik labs, kā cerēts sākotnēji. Politikas vērotāji jau šobrīd norāda, ka saskaņas centrs aizvien pamanāmāk zaudē savu vēlētāju atbalstu. Ja partija nespēs sniegt vēlētājiem atbildes uz virkni viņiem svarīgu jautājumu arī pirms saimas vēlēšanām, tad arī rudenī gaidāmajās vēlēšanās partijas starts būs krietni vājāks nekā iepriekšējos gadus. Saskaņas līderis Nils Ušakovs partijas neveiksmi Latvijas televīzijas diskusijā skaidroja ar zemo aktivitāti. Zema aktivitāte bieži vien var novest tieši pie tā, ka partijām, kam ir radikāli noskaņot vēlētāji, un ar ko es varu šajā gadījumā apsveikt gan vienotību, gan Krievu savienību, vēlētāji ir disciplinētāki un aktīvāki. Publicists Igors Vatoņins gan uzskata, ka izgāšanās iemesls ir cits. Līdz šim partija galvenokārt lielījusies ar paveikto galvaspilsētā. Ar to pietika līdz Krievijas agresijai Ukrainā. Taču pēc tās partija tā arī nespēja stingri nosodīt Krieviju. Tik paši Danokas atbalsts Putinam veicināja popularitāti. Pati Ždanoka nevēlas skaidri komentēt, cik lielā mērā tai vēlēšanās palīdzējis Krievijas pozīcijas atbalstīšana. Ļoti grūti to novērtēt, bet tā, es domāju, ka vēlētāji pirmām kārtām novērtē to, ka tā bija viennozīmīga un konsekventa pozīcija, ja, kura sakrita ar viņu viedokli. Atšķirībā no saskaņas centra Latvijas Krievas Savienībai prioritāte bijusi Krievu, nevis latviešu vēlētāju balsu iegūšana. Tas ir pats pēdējais signāls, ka vajag pašnoteikties, vajag kaut kā mainīties un beidzot skaidri formulēt lielo stratēģiju. Nevis, tā teikt, i našim i vašim, bet nu, kādam ir jābūt attiecībam ar Krieviju, kad ir attieksme pret NATO, pret, nu, arī pret Eiropu īstenībā. Citādi tur ir tā Ušakova harizma un viss, un tur asfalts, tualetes, podi, nu, vairs nepietiek. Un ja man šķiet, ka šādas atbildes netiks dotas, tad nu, šī partija vienkārši izjuks. Pēc eksperta domām, ja partija šīs kļūdas nenovērsīs, daļa tās biedra pievienosies Ždanokas partijai, bet cita meklēs vietu vienotībā vai Zaļo zemnieku savienībā. Kārlis Roķis, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.